Izceļas ugunsgrēks pagrabā, rosina ievies detektors arī koplietošanas telpās. Nekad nekas tāds te nav bijis, es te 20 gadus dzīvoju. Nu, vienīgais, ka tie pīpti mūždien bija. Tos saslaucīja, nu, kā saka. Jauniešu izklaides vietnē TikTok sācies jauns izaicinājums. Šoreiz tā ir zādzība. Jaunietim ir jāsaprot, ka pirmkārt var tikt sodīti viņa vecāki. Un tad noteikti brāziens no vecākiem ir garantēts. Otrkārt, jaunietim no 11 gadu vecuma var tikt piemēroti audzinoši raksturi piespiedu līdzekļi. Atgriezties pagātnē kolhozā nākotne. Tas būs viens no tematiem šoreiz raidījuma noslēgumā. Faktiski te ir daudz dažādas lietas, un katrs var atrast kaut ko, kas ir saistīts ar kaut ko, kas viņam interesē. Labvakar! Jūsu uzmanībai ir raidījums nedēļa Latvijā un studijā Oskars Brasliņš. Sāksim ar šādu tematu. Līdztekus Ludzas, Krāslavas, Augšdaugavas novadiem un Daugavpilī šonedēļ saņemt informāciju arī no pārējām pašvaldībām par tukšām ēkām, aizturēto nelegālo robežu pārkāpēju izmitināšanai nepieciešamības gadījumā. Pēc operatīvās vadības centra sanāksmes secināts, neviena no tām neatbilst minimālajiem kritērijiem cilvēku izmitināšanai. Iespējams, ka pašvaldības nemaz nevēlas atrast piemērotākas ēkas, lai vietvarās šādi centri nebūtu. Kopš ārkārtējās situācijas ieviešanas Ludzas, Augšdaugavas un Krāslavas novados, kā arī Daugavpilī, iekšlietu ministrijas operatīvās vadības centrs šajās pašvaldībās aktīvi apzināja ēkas, kas nepieciešamības gadījumā būtu piemērotas nelegālo robežšķērsotāju izmitināšanai. Starp tām galvenokārt ir slēgtās skolas vai objekti, kuros šobrīd nenotiek nekāda darbība. Ludzas novada pašvaldība, ņemot vērā iekšlietu ministrijas pieprasījumu, izsūtīja informāciju par 4 objektiem. Par Ņirzas pamatskolu, Golišavas pamatskolas ēka, Ezersalas bijušā internātskola un Ņukšu pamatskola, kas sen slēgta. Interesi izteica tieši par Ezersalas internātskolu. Lai gan Ezersalas speciālā internāta pamatskola slēgta vien pērn, pēc ēkas apsekošanas tā atzīta par neatbilstošu cilvēku izmitināšanai. Piemērotas ēkas nav rastas arī Krāslavas un Augšdaugavas novados. Citējot Augšdaugavas pašvaldības atbildi, ko saņēmām ēpastā. Ēkas tika piedāvātas, tās netika akceptētas. Pārējais neesot pašvaldības kompetence. Līdzīga situācija ir Daugavpilī. Ņemot vērā Daugavpils esošos resursus, mums nav brīvu skolu, kuras atbilstu visām prasībām attiecībā uz bēgļu izmitināšanu. Kā rezultātā mēs piedāvājām iekšlietu ministrijai, arī valsts robežsardzei, savu palīdzību bēgļu transportēšanai uz galvaspilsētu. Pagājušajā nedēļā operatīvās vadības centrs pieprasījumu apzināt tukšās ēkas nosūtīja arī visām pārējām Latvijas pašvaldībām, lai arī atsaucība informācijas sniegšanā tiek vērtēta kā augsta, secināts, ka kritērijiem atbilstošu telpu pašvaldību īpašumā nav. Tas bija mūsu pienākums saprast, vai šo nekustamo īpašumu portfelis, kas piederīgs valstī vai pašvaldībai, vai arī kādai nozares ministrijai šo aplī mēs būsim izgājuši. Šī situācija nav īpaši atšķirīga no tā, kādā mēs bijām 2015. 16. Gadā, kad ar līdzīgu pieprasījumu mēģinājām apzināt šīs te pieejamās telpas. Apzinoties, ka situācija uz Latvijas-Baltkrievijas robežas ir neparedzama, iekšlietu ministrija turpina darbu arī pie citiem nelegālo robežšķērsotāju izmitināšanas risinājumiem, taču pagaidām neatklāja kādiem. Protams, ja būs nepieciešams, valsts robežsardze būs iespēja sadarboties ar valsts policijas attiecīgām telpām. Mēs strādājam pie citiem risinājumiem, kas dos iespēju, protams, nodrošināt nepieciešamības gadījumā šo cilvēku izvietošanu, ja tāda vajadzība radīsies. To objekta nosaukumu neminēšu. Patvēruma meklētāju izmitināšanas centrā Mucenieki jau izmitināti 339 cilvēki, taču kopumā tajā pieejamas aptuveni 400 vietas. Savukārt aizturēto ārzemnieku izmitināšanas centrā Daugavpilī šobrīd aizņemtas 56 no pieejamajām teju 90 vietām. Beatrisa Jakobsone, Ervis Gailums, Latgales reģionālā televīzija sadarbībā ar LRT+. Latvijas mediķu rīcībā nekad nav bijis sava medikoptera.
Visus gadus talkā nāk bruņotie spēki. Bet tas ir dārgi. Viena stunda lidojuma izmaksā 4200 eiro. Saimā tagad sākušās diskusijas par medikoptera iegādi. Reģionālo slimnīcu vadītāji pozitīvi vērtē šo ideju, taču dienesta vadība pret to pagaidām izturas atturīgi. Speciāli aprīkots lidaparāts noderētu, taču tas ir liels un dārgs ilgtermiņa projekts. Plašāk par to stāsta Zane Eniņa. Gadījumos, ja steidzami jāpārved kāds pacients ar, piemēram, smagu galvas traumu vai specifiskām sirds problēmām, kuru transportēt ar auto būtu par lēnu un par tālu, pašlaik neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests izmanto Nacionālo bruņoto spēku helikopteru. Latvijā tas notiek caurmērā 12 reižu gadā, liecina NMPD statistika, un ne reizi nesot bijis tā, ka armijas vajadzību dēļ kāda pacienta pārvešana atteikta, RTV ziņas uzzināja dienestā. Ja kāds pacients jāpārved no Vidzemes slimnīcas uz kādu no lielajām klīnikām Rīgā, tad helikopters paceļas un nolaižas no šīs pļavas. Tā nav īpaši aprīkota vai īpaši apgaismota, taču nepieciešamības gadījumā tas notiek šeit. NBS helikopters ir smagnējs un salīdzinoši grūti manevrējams. Tā nolaišanās un pacelšanās vien aizņem pa pusstundai. Sanitārais helikopters jeb medikopters esot daudz veiklāks, turklāt īpaši pielāgots. Redzam ārzemēs, kā tiek sniegt palīdzība, ja? Ļoti ātri. Viņi var nosēsties un ļoti ātri var nolidot šo attālumu. Tādā ziņā mēs varam ļoti operatīvi un ātri palīdzēt cilvēkiem. Sniegt neatliekamā palīdzību. Nu, ir jāsaprot, ka tas militārai vienībai piederošs helikopters, un viņš ir atšķiras tikai ar to, ka NMPD dienas ir spējīgs nodrošināt kaut kādā veidā portatīvas iekārtas, pilnvērtīgas iekārtas, kas būtu domātas pacienta pieslēgšanai, arī aizstāja terapijas kaut kādā veida nodrošināšanai, mākslīgo plaušu ventilācija pilnvērtīgi atkal nevis portatīvai, protams, par to nav iegas runāt, jo tas nav domāts medicīniskās palīdzības sniegšanai. Ideja par savu sanitārā helikopteru jeb medikopteru nepieciešamību NMPD pieder Saeimas deputātam Andrim Skridem. Būdams ārsts un stažēdamies ārvalstu klīnikās, viņš ikdienā redzējis modernus lidaparātus transportējiem pacientus, kuriem ir politraumas vai nepieciešama orgānu transplantācija. NBS helikopteri esot nevien novecojuši, bet arī ļoti dārgi eksploatācijā. Par stundas lidojumu jāmaksā 4200 eiro, tāpēc nepieciešams jauns un laikmeta prasībām atbilstīgs helikopters. Tas būtu vislabāk mūsu valstī, ka tas būtu tāds starpinstitucionāls helikopters, ko varētu izmantot gan medicīnā, ko varētu izmantot arī cilvēku meklēšanā, pazudušu cilvēku meklēšanā, ko varētu izmantot arī ugunsgrēku dzēšanā, mežu ugunsgrēku dzēšanā. Pēc deputāta teiktā, aizsardzības ministrija paudusi gatavību veikt lidaparātu apkopi, bet no citu nozaru ministrijām tiekot gaidīti vēlmju saraksti, kur vēl šāds helikopters būtu izmantojams. Medikopteri iegādi izmaksātu 10 līdz 11 miljonus eiro. Tas būtu īpaši jāpasūta un būtu gatavs pēc 3 līdz 5 gadiem. Eksploatācijas izmaksas būtu ap 3000 eiro stundā. Šim jautājumam veltītajā Saeimas atbildīgās komisijas sēdē NMPD vadītāja Liene Cipule ideju šodien pagaidām vērtēja atturīgi. Apzinoties gan augstās izmaksas, gan pilota un speciāla angāra nepieciešamība, kas bez papildus finansējuma nav īstenojums. Zane Eniņa, Mareks Ēķis, RTV. Šajā nedēļā kādas mājas pagrabā Valmierā izcēlās ugunsgrēks, ko izdevās novērst tikai ar ātru iedzīvotāju ziņošanu Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam. Lai gan ugunsgrēku likvidēja ātri, sekas varēja būt sliktākas, un tās būtu novērstas, ja obligāti koplietošanas telpās vajadzētu lietot dūmu detektorus. Iespējams, ka nākotnē visās koplietošanas telpās un arī pagrabos vajadzēs ierīkot gan detektorus, gan ugunsdzēsības aparātus. Un šo tematu turpina Lotārs Zariņš. Dzīvojamās mājas pagrabā ap pulkstenis 4 izcēlās ugunsgrēks. Ugunsdzēsēji noreaģēja gan ātri, atbrauc aptuveni mazākā 5 minūtēs. Šeit arī redzams viens no velospēdiem, kas ir ciedis ugunsgrēkā. Šeit rokturs arī velospēdam lampiņa. Un šeit, tepat aiz muguras, arī redzam ugunsgrēku vieta. Iemesls pagaidām nemāk spriest, kādi tad varētu būt. Spriežot pēc zemes, kur ir redzami daudz izmēķi, iespējams, tas varētu būt kāds izmēķis, jo nekādas elektroinstalācijas un vadi šeit nav redzami.
pieteica ugunsdzēsējiem arī viena no mājas iedzīvotājiem, kas arī naktī bija sajutusi dūmu smaržu. Tā kā izgājusi, sākotnēji bija domājis, ka varbūt kaut kas, kāds vecīti deg. Nu, ir iededzināta tā kā dzīvoklī, bet izrādījās, ka nē, tad viņi izgāja uz koridori, sajūta uz vēl spēcīgāku dūmu smaku un tad gāja tad uz leju un tad konstatējas arī, ka pagrabā notiek šī degšana un tad arī bija zvanījusi uzreiz. Ugunsdrošības noteikumos ir atrunāts, ka daudz dzīvokļu māju bēniņus, pagrabus un tehniskās telpas noslēdz, lai neļautu nepiedarošu personu iekļūšanu. Tiesa gan likumā nav noteikts, ka daudzdzīvokļu māju koplietošanas telpās obligāti ir jābūt ugunsdzēšamajiem aparātiem un dūmu detektoriem. Taču ugunsdzēsēji rekomendē tos tomēr lietot. Protams, tas ir būtu nepieciešams gan pagrabos, gan, jo pagaidu tā primāri ir galvenais, lai dzīvokļos, ka dūmu detektori atrastos. Ja? Bet arī jābūt koplietošanas telpās dūmu detektoriem arī ugunsdzēšamajiem aparātiem jābūt. Apskatot šīs te pagrab telpas bija konstatēts, kad kad, kā jau minēju, kad ugunsgrēks ir divu pagrabu, nu, pagrabu platībā ir, notiek šī te degšana. Un arī ar mājas vecāko sazinoties, tad bija noskaidrots, ka nu, tā kā īsti viņiem arī nekādu uzskaitu pa konkrētiem pagrabiem un īpašniekiem lietotājiem precīzi pagaidām nav. Dainis, kuram dzīvoklī ir dūmu detektors, naktī dūmu smaku nesajūta. Viņu pamodināja ugunsdzēsēji spēcīgā dauzīšana pa dzīvokļa durvīm. Taču līdz šim neko tādu viņš nav pieredzējis. Nekad nekas tāds te nav bijis. Tie 20 gadus dzīvoja. Nu, vienīgais, ka tie pīpti mūždien bija. Tos saslaucīja, nu, kā saka. Bet kāds te nāca? Vai speciāli izbēra? Nezinu, bet baigi daudz viņi bija. RTV sazinājās ar mājas vecāko, lai sarunātu interviju, taču pēcāk atbildīgā persona zvaniem neatbildēja. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā atgādina, ka namsaimniekam jāveic ugunsdrošības instruktāži mājas iemītniekiem, kā arī evakuācijas ceļā, kas ir kāpņu telpā un pagrabā, jābūt atbrīvotiem no visiem šķēršļiem. Lotārs Zariņš, Reins Bajors, RTV. Vairāk nekā 1000 Valkas iedzīvotāji parakstījušies pret atļaujas izsniegšanu vēl vienas azartspēļu zāles atvēršanai. Tā atrodas teju pašā pilsētas centrā. Iedzīvotāji arī sašutuši, ka ar viņiem šī iecere iepriekš nav apspriesta. Jautājums par atļaujas izsniegšanu deputātiem būtu bijis jāapspriež šajā nedēļā. Tomēr domes sēdē to nolēma atlikt. Un turpinē Līna Lapiņa. Pret vēl vienas azartspēļu zāles atvēršanu Valkā paraksti tiek vākti daudzviet pilsētā. Vienā no vietējiem veikaliņiem stāsta, ikdienu ienāk vairāki cilvēki, lai parakstītos. Arī citās vietās atsaucība liela, tostarp ģimenes ārstu prakses vietā, kur 3 dienu laikā savākti vairāk nekā 100 parakstu. Liela daļa laikam ir atdot, jau. Lūk, te tā slavenā Austeka 4. Ēkā, kurā iecerēta spēļu zāle, atrastos arī atpūtas centrs ģimenēm ar picēriju, bowlinga zāli, biljardu un šautriņām un citām aktivitātēm. Ir tā saucamajā bowlinga zālē plānota Nīles puses, savukārt tie spēļu zālē plānota no šajienas. Tātad atrodas tieši pretīm ārstu praksēm. Šeit ir 4 ārstu prakses. Tā ir skaitā Valkas novadā lielākā bērnu ārstu prakse. Tiepat bloks nākamā ieja atrodas bērnu psihiatra ārstu prakse. Ēku ieskauj arī vairākas daudzdzīvokļu mājas. Ja tajā izveidos azartspēļu vietu, iedzīvotājs satrauc, kas notiks naktīs, sevišķi nedēļas nogalēs. Turklāt apmeklētāji visticamāk būs arī no kaimiņu pilsētas Valgas, kur šādu iestāžu nav. Valkā jau darbojas 2 spēļu zāles. Viena netālu no Valkas Valgas vēsturiskā centra, otra bijušajā Latvijas-Igaunijas robežpunktā. Par robežu es jums nemācēšu teikt, bet par semināru ielas, protams, cik mēs mēdzam lasīt un ir informācijas, bieži vien notiek visādi incidenti, kā teikt, cilvēki nemieris tiek traucēts, kautiņi un visādas tādas lietas.
Iebildumi pret spēļu zāli iedzīvotājiem ir arī tāpēc, ka turpat netālu atrodas skola – Valkas Jāņa Cimzas ģimnāzija. Tās padomas priekšādātājiem un citiem valcēniešiem nav arī pieņemams, kā šis projekts par spēļu zāli tiek virzīts. Un ja tu tajā jautājumā jo vairāk iedziļinies, jo vairāk liekas, ka tā lieta ir schēmota un kombinēta ar to pašu jau objekta iegādi, ar pašu tos pirkuma darījumu, ar to, kad ir nogaidīts, nes kāpēc ir nogaidīts līdz brīdim, kad beigsies vēlēšanas, kad atkal būs termiņš visīsākais, lai, teiksim, no komitejas līdz padomei ātrāk to visu izbīdīt, un pats būtiskākais, kad nav informēta sabiedrība to iepriekš. Īpašumu, kurā iecerēts atpūtas centrs un ar atsevišķu ieju nodalīta spēļu zāle, pārdevis uzņēmums, kura kapitāla daļas pieder Valkas novada domas priekšādātājiem Ventam Armandam Krauklim, un to iegādājušies investori no Polijas. Iesniegumu ar lūgumu saņemt pašvaldības atļauju azartspēļu organizēšanas vietas atvēršanai pašvaldībai iesniedza SIJA LVBET, kas, kā atzīst domas priekšādātājs, ir savstarpēji saistīti. Sākotnējā saruna bija mums par to, ka tā ir vienkārši investīcija nekustamā īpašumā, jo tur bija ilgtermiņa līguma ar nomniekiem, līdz ar to faktiski ļoti matemātiski izrēķināms ieguvums pašam investoram. Faktiski par šādām izklētas iespējām mēs runājam par divām citām adresēm Valkā, bet tad, kad viņi vēlreiz atnāca ar to, ka viņi ir gatavi bowling zāli būvēt, nu tad ar skumjām bija jāatzīst, ka nevienas citas telpas Valkā tik lielā izmērā nav. Un godīgs to es jau jūtu, ka man personīgi tas radīs problēmas, ka tas ir veids, kādā veidā var izteikt pārmetumus un mēģināt taisīt no tā politiku. Par atļaujas izsniegšanu spēļu zāles atvēršanai Valkas novada domas deputātiem būtu bijis jālem šodien, taču ņemot vērā lielo iedzīvotāju aktivitāti, pret to savācot vairāk nekā 1000 parakstu, tika nolemts jautājumu atlikt par mēnesi. Elīna Lapiņa, Reinis Žagariņš, RTV. Jauniešu izklaides vietnē TikTok bieži vien pusaudži tiek aicināti piedalīties dažādos izaicinājumos, kuri nereti ir ne tikai nelikumīgi, bet pat bīstami. Tagad bērni un jaunieši metušies jaunā izaicinājumā, un tā ir zādzība. Plašāk stāsta Emīls Višķers. Sociālajos medijos cilvēki dalās ar brīdinājumiem, ka jaunieši ir sākuši zakt automašīnu ventīļu micītes. Pēc komentāriem un redzētā sociālo mediju vietnē Facebook un TikTok, šis izaicinājums plaši pazīstams ir Krievijā, un nu jau arī pie mums. Kāds jaunietis savā TikTok profilā pārdod noskrūvētās micītes. Šāda veida biznes viņam gan nevar sanākt, jo par tādām pašām veiklā var samaksāt krietni lētāk. Un arī šeit kāds cits TikTok lietotājs parāda, ka it kā noskrūvē no rotaļmašīnas un pēc tam atzīstās, ka pārējās ir no īstām automašīnām. No mašīnītes un vēl kaut kur ir bišku, bet tas no īstajā. Lūk, cits lietotājs parāda, ka šīs micītes tikko ir noņēmis no kādas automašīnas. Tikmēr kāds vīrietis agri no rīta pats bija atsliecinieks jauniešu nelikumīgajām darbībām. Pulkstens puspieciem no rīta. Es četros pamodos, izgājas balkonu uzpīpēt. Un skatos, nāk jaunieši, četri, divas meitenes un divi puikas. Nu tādi, gadi 15, nu nevairāk. Meitenes bija ar riteņiem, puikas bez. Un viņi tagad brauc garam manai mājai un apstājās. Viena meitene izteicās tā, ka tev priepa tūkša. Puika pienāca, pastījās, ā, nekas, izkārtībā. Un tuliņās iet pie mašīnas, skrūvē nost to ventīliņu. Un nāk tajai meitenei atpakaļ uzskrūvē. Mums pat lodē Liepā, ja? Vot. Arī nesen gadījums bija pie skolas stāvlaukumu stāvēja mašīna. Un tur arī viena Facebookā viņa bija izlikusi, ka viņai visus četrus noskrūvē. Valsts policijā par mazām zadzībām ziņojumi nonāk reti, jo šāda veida noziegums nedara lielu kaitējumu automašīnu īpašniekam, tāpēc īpašnieki neziņo policijai. Kaut arī noziegums ir niecīgs, tas nemaina, ka sekas var būt. Jaunietim ir jāsaprot, ka pirmkārt var tikt sodīt viņa vecāki, un tad noteikti brāziens no vecākiem ir garantēts. Otrkārt, jaunietim no 11 gadu vecuma var tikt piemēroti audzinoši rakstura piespiedu līdzekļi, kas ir piemēram
nodarītā atlīdzināšana ar darbu vai ja jaunieci jau pelna naudu, tad materiālā ziņā, vai piespiedu darbs, vai nu, tad sabiedriskie darbi dažādi, vai pat ievietošana sociālās korekcijas iestādē. Un no 14 gadu vecuma jaunietim jau var tikt piemērot administratīvā vai pat krimināla atbildība. Un līdz ar to ir jaunietim jārēķinās, ka, nu, ka tas tomēr ir nopietnas pārkāpums, kas, un vai viņam ir nepieciešams šāds ieraksts viņa nākotnē ar šādu paliekošu lietu. Viens no TikTok lietotājiem ir atradis risinājumu. Tā tad visi, kas intiļus, kas atpazīst vietu, es te atstāšu pārīti, lai nav jā. Eka, te stāvēs. Viens no šiem pusaudžiem, kurš zog ventīļus, dzīvo Jelgavā, tika nodots video Jelgavas policijas pārziņā, kur tagad tiks skaidrots notikušais un pārbaudīts video redzamais. Emīls Višķers, RTV. Trīs draugiem izsolē iegādājoties kādreizējā kolhozā nākotne telpas un zemi 50 hektāru apmērā, tapis nākotnes parks, kur šobrīd norit aktīva uzņēmējdarbība un tiek veidot arī turisma piedāvājumi. Izzināt nākotnes parka nākotni devās Dace Siliņa. Nākotnē savulaik tika radīts pirmais kolhoz ar ļoti perspektīvu nosaukumu nākotne. Savukārt šobrīd, atjaunojot kolhoza telpas, šeit izveidots ir nākotnes parks un savu māju vietu šeit raduši, kā mēs redzam, seši uzņēmumi. Mēs šeit mēģinām radīt to nākotnes kaut kādu sajūtu, darīt zināmu nākotni cilvēkiem, ne tikai kā ciemu, bet arī kā vietu, kur viss kaut kas notiek. Un tad mēs šeit paralēli nodarbojamies ar pietiekam daudz dažādām nozerēm. Un kopā, tā kā, ja mēs runājam par nākotnes parku, tad mūsu mērķis ir dot šiem uzņēmumiem, kas mūsu parkā ir, kaut kādu labumu savstarpējo, kaut kādu savstarpējo sadarbību, radīt sinerģiju. Un no tā visa dabūt kaut kādu pievienoto vērtību. Starp jau manis pieminētajiem sešiem uzņēmumiem parkā ir gan aviācijas servis, jo teritorijā atrodas arī lidlauks, kā arī ražošanas uzņēmumi. Te to brokastu pārslas, sulas un tējas. Kopš šī gada māja vēl viens darbības virziens ir turismas. Mūs ar 32 gadus veco gads 66 uz Zābeļdārzu ved Jānis, kurš kā šoferis bijis īpaši pietuvināta persona kādreizējā kolhoza nākotnes saimniekam Artūram Čikstem. Savukārt šobrīd Jānis ir vienā komandā ar puišiem. Nē, nu malači, es tā no sākuma, es te parasti staigāju tajā suni katru vakaru. Un Andris jau viņš tāds aktīvais, viņš jau uzreiz bļauk. Sveiki! Es domāju, nu varbūt no tiem jauniem, kurus es nepazīstu, un tā. Beigās otru vakaru pat jums sākam runāt jau tuvāk, un izrādās, ka ļoti tādi aktīvi puiši, interesanti, un man patīk ar viņiem. Savukārt Andris nākotnē radis telpas savai gadiem veidotajai seno lietu kolekcijai, ko tagad nosaukuši par laika mašīnas telpu. Te kā saka Andris, katrs atradīs sev ko saistošu. Šeit varam mēģināt izvilkt lielo lozi, kā arī apzināties un uzzināt kolhoza nākotni vēsturi. Jā, faktiski te ir daudz dažādas lietas, un katrs var atrast kaut ko, kas ir saistīts ar kaut ko, kas viņam interesē, vai ar kaut ko, ar ko viņš nodarbojas. Tā kā lietas ir visdažādākās. Faktiski es vācu lietas, kas man pašas rokās lec. Puiši visi kā viens atzīst, bez pagātnes nav nākotnes, tāpēc arī respektē viņu rokās nonākušo kolhoza mantojumu. Mēs vienmēr atgādinām viesiem, pastāstām par nākotnes vēsturi, un tas, kas īstenībā ir līdzīgi, kad Artūrs Čikšta savā kolhoza laikā arī sagaidīja viesus un rādīja cauri nākotnē šos stāstus. Stāstīja un rādīja, ka šeit īsti notiek, un tāpat arī mēs tagad. Dace Siliņa, Artis Super, RTV. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties RTV ziņas katru darbdienu 3, 7 un 9 vakarā. Lai patīkams un mierīgs vakars. Uz tikšanos!